Rīgas Austrum Klīniskās universitātes slimnīcas uzturu un dietoloģijas centrā liela rosība. No aprīļa valsts piedāvā pacientiem apmaksātu medicīnisko papildu uzturu. Jau pēc nosaukuma ir skaidrs, ka šis uzturs paredzēts pacientiem, kuri paši spēj ēst, bet nespēj uzņemt nepieciešamo kaloriju, olbaltumvielu, ogļhidrātu un vitamīnu daudzumu, kas nepieciešams atveseļošanās procesā vai ārstējot kādu slimību. Ja slims cilvēks, kam ir vai nu akūta vai hroniska slimība, neuzņem pietiekami daudz uzturvielas, olbaltumvielas, kalorijas un ļoti daudz citus mikroelementus, tad jebkura slimības norise ir smagāka, tā tad ārstējas ilgāk, ir vairāk komplikācijas, visa veida, piemēram, infekcijas, pneimonijas, brūces sliktāk dzīt. Tā tad tas prasa vairāk laiku, tas prasa vairāk naudu un arī, protams, rezultāts ir sliktāks, arī mirstība ir lielāka. Kā skaidro ārsti, ir pacienti, kuriem šāds uzturs nepieciešams pirms vai pēc kādas operācijas. Nereti tas vajadzīgs cilvēkiem ar onkoloģiskām saslimšanām vai neiroloģiskām kaitēm. Šis uzturs ir man ļoti koncentrēts, ir teikt, vienā mazā pudelītē, var teikt, ka ir pilna maltīte, kur būtu tēlēni izsakoties gaļa vai zivs, kur būtu kartupeļi vai griķi vai rīsi un vēl vitamīni, tad salāti, augļi un tam līdzīgi. Un to, protams, ja cilvēks ir novaināts slims, ja tas ir onkoloģiskais pacients, viņš vienkārši nespēja apēst šādu porciju. Un tad šis te papildu uzturs tiešām palīdz sasniegt šos nepieciešamos uztura mērķus. Lai saņemtu valsts apmaksātu medicīnisko papildu uzturu, nepieciešams nosūtījums no ārstējošā ārsta vai ģimenes ārsta ar attiecīgu diagnozi. Pacients tad tālāk jau veic pierakstu uz mūsu kabinetu, notiek parasti klātienes konsultācijas, bet ja pacients ir guļošs, tad mēs arī konsultējam attālināti. Konsultācijas laikā speciālists izvērtē katru pacientu atsevišķi, un mums arī ir ļoti svarīga tā informācija, ko savu pietikumu formu sniedz ārsti. Un tad mēs izvēlamies to pareizu medicīniska papildu uztura veidu, katram individuāli, to skaitu, to daudzumu, un arī varbūt garšā ziņa varētu būt kādas individuālas tās rekomendācijas. Un tad tas pasūtījums tiek nodrošināts 3 darba dienu laiko, to piegādā kuriers pacientam uz mājām. Pēc divām nedēļām notiek atkārtot attālināta konsultācija ar pacientu. Lai saprastu, vai viss ar to nozīmē, ka medicīniska papildus terapija ir labi, vai viss pacientam patīk, kāda ir svara dinamika, vai ir uzlabojusies apetīte, respektīvi ļoti daudz faktori mums interesē. Un tad tas daudzums varētu pamainīties, tas medicīniska papildus tura veids varētu arī pamainīties. Un ir ieteicams, ja tas ir iespējams, protams, ja pacients var atnākt, tad ir ieteicama arī klātienes konsultācija pēc mēneša pusotrā. Šobrīd valsts apmaksātajiem medicīniskajiem papildu uzturam pieteikušies un to saņem nedaudz vairāk kā 200 pacientu. Ārsti lēš, ka kopumā Latvijā tas būtu nepieciešams 1,5 tūkstošiem cilvēku. Uldis Birziņš, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.